esat pirms vārdos. Paldies! Paldies! Un es zinu vēl vienu cilvēku, kuram nieks ir pacelties spārnos un nokļūt jebkurā zemeslodes malā, lai atkal tur paklausīties, ko vietas un pasauli runā un atvest mājās skaņas. Varens skaņu burvis nākamais dziesminieks, palūkojot viņu dziesmu un uzstāšanās grafiku, man reizēm liekas, ka viņi ir vismaz divi, ja ne visi trīs. Brīnišķīgs ģitāru virtuos Reinis Jānais! Paldies! Mans vārds Reinis Jaunais un nospēlējuši dažas dziesmas. Liels prieks, ka dziesminieku kustība man ir pieņēmis kā savējo, lai arī es arī laikam esmu tās robežas starp dziesminieku un kaut ko citu. Sākšu ar kompozīciju, kuras nosaukums ir Baltijas vasara, kas ir par manu atgriešanos mājās, jo kaut kā dzīve man ir devusi iespēju diezgan daudz viesoties ārpus Latvijas, gan spēlējot, gan nespēlējot, visādi citā dzīvojoties. Un tieši tagad, atgriezies mājās pēc ilgākas prombūtnes, tu novērtēji to, cik ļoti forši ir patiesībā šeit pat. Kompozīcijas nosaukums Baltijas vasara un vienlaikus tas ir manējais veltījums Baltijas valstīm 100 gadā. Yes.
Nākamās kompozīcijas nosaukums ir Zirdziņš, un šī kompozīcija ir par cilvēku dzīvi kā nebeidzamu ceļojumu, kas nekad nebeidzās, un līdz to mēs visi esam ceļotāji tādā vienā laikā un telpā, dalot šo brīnišķīgo piedzīvojumu, ko mēs saucam par dzīvi šajā burvīgajā vietā, ko mēs saucam par planētu Zemi. Zirdziņš un zirgs priekš manis ir ceļojuma simbols. Dziesma būs par to brīdi, kad es neglābjam iesprūst kaut kur stopējot, jo savulaik, kad man nebija naudas,
Nu, jau tā, kad arī tagad beig daudz būt, bet savulaik vispār nebija. Tad es man ļoti gribējās ceļot, un es parasti ceļoju ar autostopiem. Un reizēm gadījās tā, ka vai nu tā ir Tadžikistāna, vai arī tā ir, es nezinu, kaut kāda Rietuma Eiropas valsts. Reizēm gadās tā, ka tu iesprūsti kaut kur un domā, ka tu nekad mūžā netiks projām no šejienes. Un tad paiet viens stundu, otrā, trešā, ceturtā, piektā, sestā, septītā un astotajā beidzot kādu nostupē. Un jā, un tāda dzīve ir. Bieži vien liekas, ka mēs ejam kā ar galvu sienā un nekas nekad nesanāks, bet tad paiet kāds laiks un nepacietība, ne, bet pacietība beigās noved pie tā, ka kaut kas tiek izdarīts. Kompozīcijas nosaukums ir Lai notiek.